Sveicināti! Sniegšu īsu komentāru par pagājušās desmitās nedēļas enerģijas tirgus norisēm un to būtiskākajiem faktoriem, kas to ietekmēja. Pagājušā nedēļā naftas cenas piedzīvoja nelielu kritumu, kas saistīts ar zemāku pieprasījumu, kaut arī OPEC dalībvalstis jau sākušas ieguvas samazinājumu un ASV krātuvju līmenis pieauga. Tomēr šis te pieprasījuma samazinājums ir daudzkārt lielāks. Tāpēc arī ir neliels cenu kritums. Oglei un dabasgāzai piedzīvots neliels cenu kāpums, kas vairāk sasaistīts ar īstermiņa prognozēm par mērenākiem laikapstākļiem, siltākas temperatūras, bet tajā pašā laikā samazināsies hidrorezervāru aizpildījums un hidroizstrāde, kā arī vēja izstrāde samazināsies. Tādējādi arī ogļu cenas un dabasgāzes cenas piedzīvoja nelielu kāpumu. Kaut arī abas, gan ogles un dabas gāzes, aizpildījuma līmeņi ir salīdzinoši augsti. Tajā pašā laikā arī emisijas kvotas piedzīvoja nelielu cenu kāpumu, kas cieši sekoja dabas gāzes un ogļu cenas kāpumam, kas sasaistīts ar prognozēm par lielāku pieprasījumu. Elektroenerģijas spot tirgu pagājušā nedēļa ne tikai Ziemeļvalstīs, bet arī Baltijā piedzīvots cenu kāpums salīdzinot ar 9. nedēļu. Kur būtiskākais faktors ir vēja izstrādes samazinājums gan Ziemeļvalstīs, gan pie mums Baltijā, gan arī tas, ka hidroizstrāde arī sāk kristies. Ja Ziemeļvalstīs tas ir ūdens rezervāra aizpildījums, tad Baltijā principā palu periods sāk norimties līdz ar šiem te mērenākiem laikapstākļiem un siltākiem, kad viss hidro aizpildījums jau principā marta laikā prognozēs jau iztērēsies. Nākotnes elektronikas finanšu tirgu nākamajam 2025. Gadam neliela cenu pieauguma, kur būtiskāk šie te cenu pieaugumi salīdzinot ar 9. Nedēļu ir redzami Polijas un Vācijas nākotnes finanšu instrumentos, kas sasaistīts ar to, ka gan Polijā, gan Vācijā lielāka ietekme tieši uz elektronikas cenām ir dabasgāzes un arī ogļu cenas, jo tur šo te elektronikas izstrādes īpatsvars no ogļu un naftas stacijām ir daudzkārt lielāks, kur principā Somijā un arī pārējā Ziemeļvalstīs šis te cenu līmenis nākamajam 2025. Gadam bāzes piegādēm ir ap 45 eiro par megavatu stundu līmenī, turpretī Polijā tas svārstās ap 100 eiro, bet Vācijā ap 77 eiro par megavatu stundu. Kā jau iepriekš arī apskatījām par īstermiņa norisēm par spot tirgu, tad viens no ievērojamākajiem ietekmēm ir tieši no laikapstākļiem, jo sausāki laikapstākļi, kas nozīmē lielāku saules elektronikas izstrādi, bet tajā pašā laikā zemāku hidro un arī vēja izstrādi, kas nozīmē gan rītos un vakaros un nakts stundās būs nepieciešama lielāka izstrāde no dabasgāzes vai ogļu stacijām elektroenerģijā. Paldies, tas arī viss no manis par pagājušās nedēļas elektronikas tirgus norisēm.